Es biju Rijā. Jurģis teica, ka šogad būs dziedāšanas svētki. Nu, katru gadu kaut kur padzied. Te šeit, te tur. Rīgā visu latviešu dziedāšanas svētki. Mums vajag staltus, stiprus puišus, kas pavadītu iebraucējus korus, gājienu. Gājiens uz Ķēzardārzu sāksies lūk šeit. Mums jāiet tā, lai pilsētnieki redz, lai varam iziet goda. Varam kā vācieši. Ar garīgu koncertu, laicīgu koncertu. Ienākumu neizpalīgs. Ienākumu no dziedāšanas. Neguļ manas vieglas dienas, mans maizītes tā. Man dziedāšanas svētki ir tikpat svēti kā jums visiem. Robežas, upes, laiks, tālums, tautieti no tautieša, meši. Šie ir latviešu tautas piedzimšanas svētki. A jesli net? Cīnīšos. Lai mums tur laimētiet mūs laimētiet.